iespējama maigu daļu vārdu lietošana. Audio un video materiāli tiek izmantoti informatīvi izglītojošos nolūkos, neko nepiesavinos un atbildību neuzdamos. Parasti viss kājās. Man te problēma neliela, mans dzīvokļlietas ir ieslēgts, man savāds atslēgts. Tā es meklēju savējā tagad. Kamēr es meklēju, varbūt, es nezinu, uzrakstu no kuriem tu esi, vai nu, iepazīties ar pārējiem viesniem. Tūliņ es atradīju atslēgu pēc vērta vaļā, un tad tūliņu patrīgi sāpšu man. Nojausmas, tu tā atslēgi kaut kas, bet nu, tā kā darīt nav ko, varbūt, es nezinu, nošēro, varbūt padalies ar šo streamu, ar pārējiem, nu, pāicinu draugus, vai komunitīvi, nu, vairāk cilvēki būs interesantāki, vairāk sarunas raisīsies, protams, ja mēs iekšā tiksim, bet, nu, es atradīšu atslēgi. Labu vakar, labu vakar, un laipni lūdzu istabā, un es skatos, kāds jau ir pievienojies, un dzirdu, ka skaņa, kaut kas ar skaņu nav īsti ritīgi, tā kā dodas man ziņu, vai jūs mani dzirdat, un vai jūs mani redzat. Kā tur īsti ir? Tā, nu izskatās, ka skaņa ir. Un šodien, tad šovakar šajā piekdienas vakarā, ceru, kad visi esam, tā teikt, visus darbus padarījuši un esam gatavi vairāk atslābināties un atpūsties un varbūt atgriezties mazliet pagātnē un parunāt par kaut kādām lietām, kas nāk no tālajiem 80. Varbūt 90. Un kas zina, cik tālu vēl mēs tiksim un nonāksim ar to multiplikāciju. Šodien runāsim vairāk vai mazāk par multiplikāciju un gribu arī izstāstīt vairāk par istabu, kas tad ir istaba un ko mēs, ar ko mēs te šeit nodarbosimies principā. Sātri uzmetīšu aci uz komentāriem. Vai kāds ir dzīvs? Aha. Dzirdam, redzam. Aha, gaidam multenis. Fantastiski, es arī gaidu multenis. Tūliņ būs, reku man jau fonā jau kaut kas skan jau, kaut kas tāds, ko es sen nebiju nedzirdējis, neredzējis, nec domāju, ka es kādreiz būšu, ka būs man iespēja atcerēties vispār kaut ko tādu. Bet par istabu runājot, nu, pa lielam, šodien ir tāda nozīmīga diena, nozīmīgs vakars, un jūs jau domājat, ka es runāšu par kaut kādas valsts aiziešanu no kaut kurienes, bet nē, patiesībā mans lielais vakars ir šī fantastiskā iespēja satikt jūs pirmo reizi un parunāt ar jums un iepazīties, un es ar atplastām rokām, tā teikt, esmu gatavs jūs uzņemt par saviem istabas biedriem. Tā kā mēģināsim iet cauri kaut kādām, teiksim, šodien multenēm, kādu citu reizi, ja mums viss izdosies, varbūt paskatīsimies kaut ko citu, nu runāt ir par daudz ko, un ņemot vērā to, ka problēma pietiek mums ikdienā tā vai tā, mēs noteikti varam šeit atpūsties no tā visa, un es esmu pat ielējis sev, reku, dzērienu, tā kā iesaku jums arī ieliet kaut kādu dzērienu, un pastāstīt, no kurienes te jūs esat visi, varbūt varat man padalīties ar pārējiem, no kurām pasaules malām tad jūs skatāties. Un arī uzreiz varbūt var pateikt, kādas tad multiplikāciju jūs atceraties no savas bērnības. Kas ir tā pirmā multene, kura likās, ka jā, nu, šitas ir super, šito es atceros, un to es skatījos katru dienu. Un es saprotu, ka gadi iet, viss mainās, vai ne, un bērni mūsdienās skatās kaut ko pavisam citu. Un interesanti arī ir tas, ka patiesībā diezgan daudz bērni mūsdienās skatās vecās latviešu multenis, kas ir diezgan interesanti, manuprāt, jo daudzi saka, ka tas temps ir savādāks jaunai multiplikācijai. Un
Bet kvalitāte, protams, kad bija fantastiska, un to mēs tūliņ visu arī redzēsim, tad, kad iziesim cauri kaut kādiem pirmiem gabaliem. Tā skatos, kad no UKA cilvēki mums te ir, jā, Zaķīša Pirtiņa patīk. To es arī atceros, ka Norvēģija mums ir, jā. Es arī atceros Zaķīšu Pirtiņu, un tā laikam mums daudziem ir patikusi sevišķi, tā teikt, mūsu paaudzei, tā teikt, man liekas, ka tas ir kaut kas, ko mēs skatījāmies. Un vēl tā teikt, bišķiņi ātri atgriežoties par istabu, parādīšu vēl vienu lietu. Pa lielam tā schēma ir pavisam vienkārša. Šajā komunālajā dzīvoklī gribu aicināt jūs visus, un gribu arī, lai jūs droši dalaties ar kaut kādām savām atmiņām, un kas zina, varbūt nākotnē pat kāds sadūšojās un padalās ar kaut kādiem mājas arhīviem, fotogrāfijām, video ierakstiem, varbūt kaut kādiem komiksiem vai vēl kaut kas, kas nāk no pagātnes. Man liekas, būtu ļoti interesanti atskatīties un padomāt. Vai arī vēl tāda lieta ir, kā mājas video vai varbūt kāds ieraksts, savas dzimtās pilsētas ieraksts, varbūt no kaut kādiem 90. Vai pat 2000, kas to lezim, varbūt varētu būt interesanti paskatīties un padalīties, bet es saprotu, ka līdz tam visiem ir jānobriest, un man arī ir jānobriest līdz šitam visam, lai es varētu tā pavisam viegli jūs uzņemt savā mazajā, bet mājīgajā istabā. Un tā kā šī mazā mājīgā istaba patiesībā ir diezgan paliela, un mēs noteikti varam satilpināt visus interesentus šeit, es paaicināšu jūs nošērot šo strīmu uz jūsu sienas Facebookā vai jebkuros sociālos medijos, lai vairāk cilvēku mums šovakar pievienojās un atpūšās un dodās pagātnē ceļojumā kopā ar mums un ar šī skaistā lampu televizora palīdzību. Bet, lai jums būtu, tā teikt, vairāk iemesls runāt un iesaistīties kaut kādās sarunās un dalīties informācijā vērtīgajā no jūsu, tā teikt, tiem čamberiem, te kaut kur galvā tās atmiņas, tad ko es jums varu piedāvāt attiecīgi apmaiņā, ir mums koridorī, te patais stūra, ir principā viena ļoti interesanta lieta. Mums ir rāmītis, mums ir tāds tas Malēviča tas bija, kas to kvadrātu tur uzzīmē, ja? Mums ir šāds te Malēviča kvadrāts, un šis kvadrāts principā ir mūsu komunalkas fotorāmīts, kurā tad katra strīma beigās es pacentīšos kaut kādā veidā piešķirt šo te komunalkas bosa statusu kādam no jums. Un tas cilvēks, kurš noturēsies šajā statusā visilgāk, atkal jūs nākat man pa durvīm iekšā, tas cilvēks, kurš noturēsies visilgāk šī te komunalkas bosa statusā, nu, ko es varu piedāvāt? Es noteikti varu piedāvāt tādu mystery boxu. Un tas mystery box būs kaut kas pildīts ar ļoti, ļoti vēsturiskām, tā teikt, lietām, ļoti retro lietām, kas jums noteikti atgādinās bērnību, un šeit, teiksim, cerēsim, ka tas jūs aizvedīs atkal šajā pagātnē, šajās patīkamajās, tā teikt, emocijās. Tā, uzmetīsim aci. Miedziņš bija feins, par miedziņu starp citu runājot. Man liekas, tas bija tas raidījums, vai ne? Tur, kur bija tā sākuma dziesma, tā, kurā, pie kuras tagad, kad es viņu skatos, man nepārtraukti gribās piņāt, un es pat nezinu īsti, kāpēc, bet miedziņš nāk, vai nekur tā sēga lido un vispār. To mēs visu arī vēl paskatīsimies, lai te visi varētu paraudāt varbūt vēlāk un atcerēties, kad mēs bērnībā skatījāmies un klausījāmies kaut ko tādu. Tā, labi, paskatīsimies. Lūk šādā te izklājumā mazliet ir labāk, tomēr jums būs redzams tas, ko mēs te skatīsimies šovakar un ar ko mēs te nodarbosimies. Es gribu sākt ar kaut ko tādu pavisam vienkāršu. Starp citu arī, lai teiksim, mēs šobrīd esam tauta lapā, ja jūs tautai nesekojat, piesakojam. Jā, tur ir diezgan daudz cilvēki darbojās un strīmo par dažne dažādākām tēmām. Un otra lieta, protams, ko gribu teikt arī, ja jūs esat sadūšojušies un gribat kādreiz nošērot kaut ko no savas dzīves, jā, kaut ko no pagātnes, ar istabu, lai mēs varam apskatīties un papļāpāt par tām lietām, tad noteikti ejat uz istabu
istabas Facebook lapu, lai nepiemāslo tautas timeline, tā teikt, mēs paņemsim un tad jūs nošērojat tātad uz istabas timeline kaut kādus savus materiālus. Pilnīgi droši, pilnīgi noteikti. Tā, un es jau te esmu jau aizskrējis tik tālu, kad es jau neatceros, cik daudz es pateicu par mystery boxu, bet mystery boxu dabūs tas cilvēks, kurš tad noturēsies komunālkas bossa statusā visilgāk. Nu, atkarībā no tā, cik tad reizes es te parādīšos arī, vai ne, online. Cerams, kad viss iekārtas mums te darbosies un viss strādās. Sākt es gribu vienu lietu. Kāds no jums vai jūs atceraties Dia filmus? Dia filmus. Es pavisam nesen apskatījos uz Dia projektoriem. Ja, un rekur, principā, te tāds viens no, nu, tā. Vēlreiz, Dia projektori. Un es atceros vienkārši, es no savas bērnības reāli atcerējos tādu lietu kā Dia projektoru. Un tas projektors bija vienkārši tāds aparāts, vai ne, kurā varēja apskatīties kaut kādas filmiņas. Un tās filmiņas jau nebija pat kustīgas, vai ne, viņas bija vienkārši filma ar kadriņiem, ja, un tā katrā kadrā bija apraksts kaut kāds un tā kā varēja tīt uz priekšu pa kadram pa vienam un skatīties. Un, jā... Ābolu maistre, kur es redzu, jā, pareizi, Toms. Toms apnika, nesaprotu, par ko ne teic stāst pa Tomu, diemžēl. Bet, jā, pa Dia filmām runājot. Un tad tādi aparāti bija, un es visu laiku atceros, ka es bērnībā tās Dia filmas skatījos. Un tajā laikā es kaut kā īsti nesapratu, kam tās Dia filmas ir domātas, un kas tas ir tāds par ierīci pavisam, bet sapratu, ka skatīties kaut ko, vai ne, kaut kādas multenis skatīties, kaut ko lasīt un skatīties, pētīt bildītes. Nu, tad es ar laiku, protams, mans Dia filmu aparāts pārvērtās par prožektoru disko bumbai un vēl visādiem brīnumiem, bet par Dia filmām vispār runājot kā tādām, nu, kādreiz tas bija aparāts, kas bija paredzēts patiesībā izglītībai. Un, teiksim, Amerikā un kaut kādās citās pasaules valstīs Dia filmas tika izmantotas. Reku, es vēl vienu tādu video atradu. Tas nebūs. Tā. Par Dia filmu. Reku, mums ir kaut kāds materiāls mazliet par Dia. Par Dia filmām. Filmstrips viņš saucās, jā, un tātad multimēdiju iekārta tā bija. Nu, protams, šobrīd liekas diezgan smieklīgi, ka tā ir multimēdiju iekārta. Un tika lietota no 40. Gadiem līdz 80. Gadiem. Nu, diezgan, vai ne? Un līdz 80. Protams, droši vien visā pasaulē. Pie mums laikam tika lietots bišķiņ ilgāk, varbūt pat. Reku, Dia filmu projektors arī kaut kāds, jā, reku, čaļi. Čaļi rāda Dia filmu projektoru, to un patīsim uz priekšu. Nu, reku, viens kaut kāds variants, jā, arī šādam te Dia filmu aparātam. Un, jā, nu, reku, saka, Agnese saka, skolā bija tādi. Nu, jā, un izglītībai viņa arī it kā bija paredzēta. Un es vēl skatījos, nu, man bija tāds, kura roku bija jāgriež tā filmiņu un pa vienam kadram varēja skatīties, bet es biju redzējis arī, skatoties apkārt pa pasauli, ka bija tieši tādi paši Dia filmu aparāti, kuros varēja, kuri strādāja automātiski, mainīja to bildi automātiski, un skaņa arī bija. Un tā skaņa bija vienkārši ierakstīta kasetē. Principā tāds agregāts bija, kur ierakstam skaņu kasetē un tad skatoties, tā tad bildītes automātiski mainījās. Un tā bija tādas kā brilles arī. Tur iebāž to filmiņu rāmītī. Kur bija atsevišķi pa kadram, vai ne? Dia filmai bija tā kā lenta, viņa bija gara. Kur ieliek iekšā, īstenībā es to un parādīšu. Te vienā, es nevarēju atrast, es vienā brīdī skatījos savu veco aparātu, Dia filmu projektors, piemēram, ja? Bet neko jau īsti atrast nevarēju. Jā, reku, te ir visādi tie aparāti, bet šitie pārsvarā ir tie, kas rādīja pa vienam kadram, tā kā fotogrāfijas vecās. Reku, vo, kaut kas jau līdzīgāks uz šito pusi, un tas jau bija tas ar tādu grozāmu puļķi, tur, kur jau tu griez to filmu uz priekšu pa vienam kadriņam, un, protams, ka tas bija lētāk, un
un izdevīgāk rādīt kaut ko šādā veidā izglītības, teiksim, nolūkos. Tā, par projektoriem, diafilmu projektoriem. Es atceros vienu multeni ļoti skaidri, kuru es skatījos uz šāda te projektora, un tā multene bija nu pagaģī, jeb, es pat nezinu, viņa tūkojās, mums bija iztūkots, viņa latviešu valodā bija iztūkots, tad viņa bija, nu pagaidi, tā arī bija, droši vien, ka tā arī bija, un viņa bija, principā, to multeni mēs arī te vēl uzmetīsim aci viņai, bet reku var redzēt to diafilmu tādu aparātu, kurā reku iekšā šādā te veidā, pa vienam kadram, varēja skatīties, un kas ir, te droši vien, ka te vienā vietā var redzēt to pašu filmiņu arī. Vai jūs skatījāties šādus, šādu diafilmu multenis? Diapozitīvi, jā. Dzintra, jā, tieši tā, tie bija diapozitīvi. Tie pa vienam kadram, kas bija. Jo tas bija, tā teikt, attīstīta filmiņa, pārvērsta pozitīvā, un viņu varēja pat aizno likt un projecēt uz sienas. Tāda nu viņa bija. Interesanti ir tas, vai kādam vēl aizvien ir saglabājušies šie te diapozitīvi. Ja ir saglabājušies, un ja tās filmiņas ir saglabājušās, nu nobildējiet, atsūdiet mums arī, ieliekat mums istabas Facebook lapā diapozitīvu kolekciju. Jo patiesība ir tāda, ka šie diapozitīvi, ja jūs tagad paskatāties, tad viena filmiņa arī tirgojās pa kaut kādiem 10-15 mārciņām un uz augšu, un tātad šīs diezgan vēsturiska padarīšana. Nu, pagaģī bija man top multeni bērnībā, Agnes saka. Jā, nu, tas ir pagaidi, jā, tas ir pagaidi tikai, jā, saka Tīna. Jā, pagaidi tikai, laikam tā arī bija. Un nu, pagaģī jau bija visiem, nu, pagaidi tikai bija visiem top multeni, man liekas, tajos laikos ir sevišķi. Ā, reku bildēja, reku var redzēt diapozitīvus. Iekšā tajās bundzelēs. Kāpēc es sāku ar tiem diapozitīviem? Tāpēc, ka man liekas, multene ir kustīgie kadri, vai ne? Sākās pa vienam kadram, lēnām, un tad mēs tiekam līdz kustīgai bildē. Un man liekas, ka mans multeņu tas ceļojums sākās tieši no diapozitīviem, jo es pats priekš sevis lasīju, skatījos, projecēju uz palaga un tā teikt, baudīju nekustīgo multiplikāciju. Un tad pēc diapozitīviem bija vēl kaut kas, bija vēl viena lieta, kas man kaut kā tā sagadījās, ka man tēvs laikam bija savilcis visu tādus agregātus mājās, kurus es kaut kā pats lēnām pētīju un mēģināju saprast, kas tie tādi ir pa agregātiem. Un otrs agregāts bija patiesībā, tā šito mēs tagad skatāmies, jā, to mēs apskatījāmies, otrs aparāts ir šis te. Un man liekas, ka ne šis, bet tuliņās mēs redzēsim. Un man liekas, ka tas atkal bija tāds turpinājums, ja no nekustīgām bildītēm pārgāju lēnām uz kustīgām bildītēm. Un tās kustīgās bildītes bija šāds te 8 mm, man liekas, ka krievu ražojuma projektors. Nu, un šādā te veidā tad arī tās filmiņas lika iekšā filmiņu, vai ne, un spēlēja. Jā, es atceros par to kasti brūno, tāda liela brūna kasta bija, tad bija projektors iekšā, man pat divi, man liekas, šī tādi bija. Un tas man atkal, man tāda atmiņā ir kaut kas, un reku, nu, pagaģī multene ir iekšā, vai ne, filmā rulī iekšā, lenta, tā teikt, visnaturālākā. Projektori domovē, tātad mājas projektors droši vien, ne? Ar šīm te multenēm, nu pagaģī tur arī bija, man liekas, nu pagaģī bija katra mājās tajā lentā arī, un kas tās lentas skaties. Man atgādināja vispār par tām lentām, es tikko atcerējos, ka es atceros, kad es liku mājās, liku šito projektoru, liku multenes un vedu draugus un draudzenes no pagalma iekšā un taisīju kinoteātri, es to kā tagad atceros, ka tā bija, un rādīju visu tās multenis, bez skaņas jau, protams, man kur jau tie gadi bija, jau es pat nezinu, jau 90. beigas droši vien, kad jau, protams, kad visi skatās, es nezinu, Pokemons, vai ne, un kur nu tur, nu pagaģīja bez skaņas, bet mēs skatījāmies, un man bija interesanti, man patika katrā ziņā, es nezinu, kā tiem maniem draugiem, tiem skatītājiem, vai viņiem patika, droši vien, ka nē, droši vien gaidīt, nevarēs sagaidīt, ka dārā tiks no turienes, bet kaut kā tomēr cietās un skatījās un
Bet, nu, bija interesanti katrā ziņā. Man bija interesanti. Reku var redzēt, tas rūsis, jā, projektors. Un tad šādā tā veidā ielika to lentu iekšā. Un katra multene bija, man liekas, kaut kāds 8 vai 5 vai 4 vai cik tās minūtes gara. Laikam 4, jo tā tomēr tas babīna saucamā tāda maziņa ir, vai ne? Un neizskatās pārāk liela. Es skatos, ka Dzintra saka kaut ko. Man bija tētis atvedis no toreizējās Ļeņingradas veselu kasti ar diapozitīviem no Ziemas pils un visiem tiem skaistumiem. Stundām varēju pret loga gaismu skatīties. Jā, diapozitīvi bija, un es pat nezinu īsti tagad, varbūt kāds no jums zina vairāk un atcerās, var padalīties, kā te bija, vai tos diapozitīvus, jo man liekas, arī tirgoja tā kā turismam arī, ne tikai cilvēki paši viņus taisīja, fotogrāfi un bildēja, bet arī, tā teikt, zināmam turismam droši vien tirgoja, vai ne, tās visas skaistās bildes. Tā, droši vien arī kaut kur izmetām vai atstājām. Jā, nu, diemžēl daudzi visas šīs te vecās iekārtas ir izmetuši vai kaut kur atstājuši. Un, jā, Elīna to saka, jo tā ir, nu, tā ir visām vēsturiskām lietām, ka tāpat kā, kad VHS kasetes bija, un tad nāca DVD, un tad nāk Blu-rays, un tad mēs domājam, nu, kā mums to VHS, mums viņu vairs nevajag, ne? Mēs pārējām uz jaunām lietām, un visas vecās tiek izsviestas, un tad paiet gadi, un tad sākās šitā nostaļģijas padarīšana, ja? Un tad nāk visi uz komunalku, vai ne, šeit pasēdēt un paskatīties uz vecām lietām un vecām padarīšanām. Tā. Ok. Tas ir principā projektors, kas vēl mums ir. Lentas bija brālēnam, Reku Agnes saka. Atrodas, ka bija lentinieks. Mūzika. Jā, un mūzikai arī bija lentinieki, jā, tajā laikā, bet tie lentinieki, tomēr tā kvalitāte bija diezgan prātīga patiesībā. Un mūzika ir man patiesībā ļoti daudz pa mūziku, ko jums kaut kādā brīdī parādīt un pastāstīt un papļāpāt ar jums. Tā. Ok, uzmetīsim aci tuliņ uz, nu jā, reku mūsu tutoriālis Rusi projektoram. Interesanti, vai man vēl ir tas projektors kaut kur, es pat nezinu, droši vien jau ko vairāk nav, varbūt kaut kur ir manās vecajās mājās kaut kur atrodams, jā, šeit kaut kur plauktos, varbūt mētājās. Tā, ok. Nu labi, nu tas tā, tad nekustīga bilde, vai ne, tad skustīga 8 mm bildi. Reku saka, Tīna kioskos varēja nopirkt diapozitīvs. Un tad uzmetīsim aci uz nākamo lietu. Nu, es gribu sākt pašā sākumā, vai ne, jau skanēja kaut kas. Un kas skanēja šis te. Nu, jūs noteikti atceraties, kas tas tāds bija. Vai arī nē. Tātad Fantadroms, vai ne? Viena no multenēm, kuru es pārsteidzošā kārtā atcerējos vispār, ka tāda eksistē. Un par Fantadromu arī runājot, es ātri uzmetīšu aci arī, kurš tad bija tas gads, kad Fantadroms tika principā izdots. Kad tas notika? Fantadroms, 1985. Gads Latvijā, un tā ir Latvijas zinātniskās fantastikas animācijas seriāls bērniem, un veidoja to studiju Dauka, un tā Ansis Bērziņš, režisors, kurš ir režisējis vienkārši fantastiskas latviešu vecās multenes patiesībā. Tātad robots, tas stāsta par robota Indriķa, kas spēj pieņemt dažādas formas, bet pamatā ir dzeltena kaķa formā, piedzīvojumiem kosmosā. Un, ok, pilots arī krievu valodā. Nu, lūk, un šeit mēs arī šobrīd skatāmies šī te. Jūs paklausaties. Ja jūs paklausties krievu valodā, un kas ir interesanti, ar ļoti spēcīgu, manuprāt, latviešu akcentu. Bet laicīgi viņam to, reko, Agnes saka, kosmiskais kaķis, jā. Elīna saka, Fantadroms viena no manām mīļākajām bērnības multenēm, tik mīļa un forša. Tri, dva, aģin. Jā.
Robots Indriķis 13. Man liekas, ka robots Indriķis 13. Runāja krieviski tikai tāpēc, ka viņam droši vien vajadzēja kaut kādā veidā dabūt to multeni ārā, jo tā bija pilota sērija. Es neesmu pārliecināts, tas ir mans minējums kaut kāds. Es nezinu, vai varbūt grūtības bija ar kaut kādām fantastikas, teiksim, multenēm tikt cauri sveikā vai ko, nu tad droši vien ierunāja šeit to tekstu. Bet interesanti ir tas, ka tas teksts bija ierunāts tikai šajā te pilotu sērijā, pašā pirmajā, kas ir ar krievu titriem šeit un arī krieviski ierunāts, bet visas pārējās sērijas un arī šī pati sērija, ko mēs šobrīd redzam, ir bez skaņas, arī bez balss. Un pilnīgi bez balss, tikai ar tā te kaut kādiem trokšņiem, vai ne? Kas, man liekas, arī ir labākais variants, jo visu tā multeni turpmāk, visas epizodes bija, cik es arī atceros, bija tikai ar trokšņiem, tā teikt. Mūzika, trokšņi, un tas arī bija viss. Un nebija nekā vairāk cita tur. Nebija, tā teikt, valodas. Un, man liekas, multiplikācija tas ir fantastiski, ka var bez valodas, teiksim, nodot to message, un tad var skatīties bērni no visas pasaules, un viņi sapratīs. Te gan ir interesanti ar Fantadromu. Un tas, kā es tagad skatos, tas sižets tāds diezgan tāds, jā, nu, kosmisks diezgan. Kas tur īsti notiek, man tās saprašanas nav pa lielam šobrīd. Es atceros multeni. Un vēl ko es atceros, patiesībā komiksu, man liekas. Man liekas, ka 90. Gadu sākumā kaut kad bija komiks, Fantadroms. Ja kāds atcerās, pastāstat man, vai tā bija, vai tā nebija, vai tas ir mana, vai tā ir mana iztēle. Bet man liekas, ka Fantadroma bija arī komiks. Kādreiz. Un tā pavisam, ja tā nopietni skatoties, lielākā daļa... reku, Daiga saka, Pačtaļjon Pečkin ļoti patika. Jā, es atceros arī to. Starp citu, nu tad, ja Pačtaļjon Pečkin, nu tad, kā lai es to uzrakstu, interesanti. Pauzrakstīsim kaut kā. Paskatīsimies. Nu, reku, mūsu Pačtaļjon Pečkin, šis kaut kas jaunāks droši vien ir. Почтальон Печкин принёс заметку про вашего мальчика. Šitas ar man patiesībā patika. Interesanti ir tas, kad ko mēs nemaz nenojaušam pa lielam, bet varbūt kāds ir domājis par to kādreiz, bet nu diez vai, jo es ar par to ikdienā neesmu domājis. Par to, ka liela daļa multenes, ko mēs esam skatījušies, un mēs arī tādu postpadomju savienības laiks un padomju savienības laiks, daudz kas tika ražots labas multenes Latvijā, tika ražotas Krievijā multenes, mēs ļoti daudz krievu multenes skatījāmies, vai ne? Un tāpēc arī ir tā, ka ļoti daudz šīs, tā kā tas pats Pačtaļjon Pečkin arī, ir viena no tām multenēm, ko mēs nu, skatījāmies. Ezītis Miglā. Jā, bija arī Ezītis Miglā. Ezītis Miglā. Nu, paskatīsimies, ko mēs redzam par Ezīti Miglā. 75. Gads rekur. Ignes. Viņa apsēdās uz baļķīšu un te dzerdā skatījās zvaigžņotajās debesīs. Tās mirdzēja virs jumta, tiešais krāsnas dūmeņi. Pa labi no dūmeņa bija lācēna zvaigznes, pa kreisi ezīša. Es kaut kā atceros arī vēl citas versijas, man liekas, šim te. Vai varbūt tas bija tas pats, es pat nezinu vairāk, bet... Man liekas, ka bija arī citas versijas šai multenai. Ne tikai šī vienīgā. Bet es viņam teikšu. Karlsons es skatos, jā, kas dzīvo uz jumta. Redzi, patvāris atzisis, būs jāpiemet tie zariņi,
Es patīšu mazliet uz priekšu, kur tā migla ir, ko? Ā, nu re. Nokļūt miglā un varētu paskatīties, kā tajā izskatās no iekšpuses. Nu, visāds jau neiedzības esam dzirdējuši, ne pa šo multeni. Un interpretācijas. Ezīts miglā man toreiz bērnībā likās bēdīga multene. Nezinu, kāpēc. Iveta saka. Man vispār liekas, ka diezgan daudzas multenes, tā laika multenes, man liekas, viņas bija diezgan bēdīgas, jo tas pats par to zaķi tur un tiem āboliem un tur, ja, un vēl daudzas viņas tādas pamācošas un diezgan sirsnīgas tās multenes. Nu, nav viņas, ten ezīts cīņā nemetās, nekaujās ar robotiem un lāzeriem un nedara nekādas tādas pārdabiskas lietas, vai ne? Palielu, nu, bišķiņ ir pārdabiskas lietas, bet... Un reku šī tādas, piemēram. Bet jā, ir bēdīgas. Un krāsas arī, vai ne? Tie toņi kādi bija daudzām multiplikācijai. Protams, process nereāli sarežģīts, ja tā padomā. Ja? Teiksim, cik šitā vispār skaista multene ir, kā viņa uzzīmēta fantastiski. Un cik tas prasīja darba un... Tā. Te Daci saka, ka viņa raudāja pie multenes atdodiet Reksi. Interesanti. Ir viena multene par suni, kur es vēl jums parādīšu te pēc brītiņa, bet interesanti, kura tā bija atdodiet Reksi. Es tūlīt pameklēšu, varbūt atdodiet... Nu, diez vai man izdosies atdot Reksi, jo droši vien, ka es nevarēšu atrast. Multeni, paskatīsimies, varbūt, kad arī sanāks, bet maz ticams. Izskatās, ka visādas jaunās lietas te ir pa virsu. Cik gan veca tā bija multene, bet kaut ko es tādu īstenībā arī atceros kaut kādu tādu pasākumu. Kā atdodiet Reksti. Reksti. Par Rekstis ne Rekstis, par Fantadromu mazliet, kas man likās interesanti, ir... Rekura atgriežoties pie Fantadroma. Šī, man liekas, ir tieši tā pati pirmā sērija. Tikai viņu uztaisīja pilnīgi bez krievu valodas. Tā tad, jā, tas bija tā. Bet ir īstenībā viena cita lieta, ko es gribu vēl parādīt. Nu, lūk. Tā. Rekura ir Armands. Un Armands ir daudzreiz lielāks Fantadroma fans par mums visiem šeit kopā, man liekas. Tāpēc, ka Darmans izdarījis ir šito. Šķaudiens bija laikam, nu, tā kā trademarks. Kaķa trademarks bija, man liekas, tas šķaudiens. Nu re, šis ierakstījis ir veselu te kaveru šitam visam pasākumam, Fantadromam. Runāt par bēdīgām multenēm vispār, kuras itās bēdīgākās multenes jūsuprāt vispār tā, kad jūs tagad padomājat un atceraties, kuras jums likās visbēdīgākās multenes? Man liekas, ka Disneyam arī bija diezgan daudz visādi bēdīgi pasākumi, kas rāva uz piņu. Tjā. Es kaut kā mēģinu jūs redzēt. Okay. Tā, nu labi. Tātad ar Fantadromu te pietiks, vai ne? Un aiziesim tālāk uz kaut ko. Vai jūs atceraties kaut ko? Reku, Maša un Lācis no jaunajām Īvetas saka multenēm. Smuka, mīļa multene, Maša un Lācis. Krievu ražojums. Mana meita skatījās. Interesanti par Mašu un Lāci runājot. Maša and the Bear. Jā, tā ir krievu multene, krievu ražojums, un ar to multeni viņi paņēmuši tirgu tik nenormāli, ka tas ir pilnīgi neticami. Un tā multene ļoti, ļoti krāsaina ir. Ļoti krāsaina. Un man liekas, tas arī dod tādu savu
bērniem patīk krāsains un spilgts. Un otrs, kas ir šo te multeni, kas man pārsteidz tādā ziņā, kad viņi ir iztūkota tur entajās valodās. Entajās, jā. Bet vēl viena lieta, kas man uzreiz atgādina par runāt par Mašu un Lāci, ir tas, ka kaut kādā vienā brīdī man bija ieslēgts vai nu Tiny Pop, vai nu kaut kāds viens no tiem bērnu kanāliem. Kamēr man meita tur skatījās multenes, es pamanīju vienu lietu, un es pamanīju to, ka multenes kredītos beigās bija nenormāli daudz. Multene bija ražot kaut kur, nezinu, Francijā vai kaut kur, bet bija tik daudz latviešu vārdi, uzvārdi. Tas nozīmē, ka tik nenormāli daudz, un es tiešām saku, daudz animatoru, latviešu animatoru šobrīd ļoti, ļoti veiksmīgi strādā pie dažādiem startautiskiem projektiem. To bija, principā, ļoti patīkami redzēt, un tāpēc man liekas, ka latviešu animācija ir patiesībā diezgan augstā līmenī, jo šobrīd Latvijas animatori strādā visā pasaulē. Tā, uzmetīsim aci tuliņās. Nu, Maša, tas tā kā vairāk mūsdienu, jā, man personīgi no Mašas, nekāds nostaļģisks sajūts man neizraisa Maša un Bear, bet ir viena lieta, kas man, ir viena multene, kas man izraisa nenormālu nostaļģiju. Un tā ir šī, tā, nē, kas tas ir, nu jā, un tā ir Nes un Nesie, atceramies tādu. Tas arī man tā bija pērle, atkal atrast kaut ko tādu un atcerēties šo te multeni, viņi bija fantastiski, es ir ieslēgšu pēc brītiņa kaut kādus kadrus. Daudzas īsti neatceros no viņas, no tās multenes, kas tur īsti notika. Atceros, ka šī man likās personīgi diezgan bēdīga multene, patiesībā Nes un Nesī. Tā, šī filma tā tad tika 80 gadā televīzija, kas viena no tā, paskatīsimies, kad viņi tika uztaisīti īsti. Kaut kāds 87. 90. 91. Gadā viņa laikam bija izlaista, cik es saprotu, ka Lansis Bērziņš vaininieks ir pie visu šī pasākuma. Un interesanti bija tas, ka šai multenei no animācijas perspektīvas, cik es saprotu, tad bija tā, ka visgrūtākais animatoriem esot bijis noturēt šos te personāžus nekustīgus. Un man liekas, tas bija tas, ko viņi ļoti veiksmīgi izdarīja, pateicoties tam, kad visa darbība norisinājās ūdenī. Un ūdenī, protams, ka tā, nu kas mums notiek. Un ūdenī, protams, kad kustība notiek nepārtraukti, vai ne? Un nekas tur neapstājās. Tā laikam nebūs īstais slinks. Ieliksim īsto slinku. Kaut kur es te biju atradis kaut ko dauka. Un te vēl bija tas par to pilnmetrāžu, kad pilnmetrāžas vispār bija ļoti grūti tajā laikā uztaisīt, jo nekāds tā kā laikam finansējumu, tā kā viņiem laikam negribēja dot pilnmetrāžām. Elīna saka, bija grāmata par Nes un Nesie. Bija laikam grāmata, bija. Es laikam nelasīju grāmatu, bet es ļoti spilgti atceros to, kad es man diezgan patika šī te konkrētā multene, to gan es atceros. Un izrādās, ka šis te darbs ļoti augsti tika novērtēts arī ārzemēs tajā laikā. Vai jūs atceraties, kā šīs pa ķēmu ir mazo? Kas ir interesanti balsis, ja jūs paklausaties? Runā, barakuda. Uzreiz var dzirdēt, kurš ir maita šajā multenē, vai ne? Es esmu barakuda. Jā, nu balsis vienkārši fantastisks. Un animācija, ja tagad ar skatās, jā, nu visi personāži visu laiku tā kā kustās. Un izrādās, kāds animators mūs neskatās, varētu mums izstāstīt, kādas te grūtības ir noturēt personāžu, teiksim, statisku. Droši vien, ka animācijā tas varētu būt sarežģītāk nekā kino, tā teikt. Līga saka, kad bija tāda multene suns, funs un vējš. Atceros suni funi. Man ir vēl sunis funis man slinkā te ir. Es uzlikšu pēc brītiņa arī suni funi. Avarijas brigāde, Čeburaška Gena. Fantastiski bija Čeburaška Gena. Jā. Un Avarijas brigāde, to es skatījos ar nepārtraukti.
как львенок и черепашка пели песню. Vai kā tik tā nebija tā, tā nebija tā, kur tiešām tur viņi dziedāja nepārtraukti? Apskatīšos tūliņ pēc brītiņa, bet šajā multenē es atceros, ka te bija kaut kāds naftas rijējs, nebija? Tā. Tas ir beigas. Citas izējas nav. Jums ir jāiet. Tas ir beigas, citas izējas nav, tāpēc ka... cik maz es patiesībā atceros. Es tagad skatos un es domāju, kas te notika? Kaut kas te bija ar piesārņojumu vai kaut kas te bija ar... Nu jā, bija laikam ar piesārņojumu kaut kas, vai ne? Šajā visā pasākumā. Tā, kur tas naftas ēdājs? Nē, nebija naftas ēdājs. Bišķi vēl pameklēšu. Visiem atrasties savās vietās. Sākam operāciju Nesija. Nu jā, kas interesanti, tad Nes un Nesī, vai ne? Nes bija, viens bija no viena šitā tē. No mūsējā ezera bija Nesija, vai ne? Un Nes bija no... Lohneses vai kaut kas tam līdzīgs bija, vai ne? Ha! Starp citu sprīdītis. Viņš pār labs... Vai sprīdītis bija arī mūtenē? Bija, vai ne? Sprīdītis... Bija sprīdītis mūtenē, tiešām? Filma skaidrs. Jā, mūtene. Man liekas, multene nebija. Kāds man var pateikt, vai sprīdīts bija multenē? Es labprāt paskatītos, vai sprīdīts bija multenē. Tā. Tuviņās apskatīsimies. Ja un pitonu mērī arī pareizi. Bija multene papagailis mērī pitonu, vai ne, ar kājām. Kas tur bija par to lauvu? Kas tur bija par to lauvu? Es to neapskatīšos, kurš teica par to lauvu. Tā dziesma, es to tik tiešām ļoti kaut kā labi atceros. Nezinu, vai man tā ar latviešu burtiem šitā rakstot kaut kas būs. Jā, ir. Jā, man liekas, ka šitas bija tas. Vai nu šitas man vispār nes tālumā bērnībā šobrīd. Es nezinu, kāpēc man šitas tik ļoti patika, tā dziesma man tik ļoti patika, ka viņi tur dziedāja. Un viņi tur dziedāja, tā taču bija. Tā. Nu. Apskatīsimies uz sekundīti. Nesarok, rok, rok, idiot. Krokodil, dil, dil. Плывет, только я все лежу и на солнышко грею. Тукуем, он не был шайта дзесмой. Львенок подкрался совсем близко, лег на песок рядом с черепахой и приподнял одно ухо. Ну да, чтобы лучше слышать. Рядом львенок... И вот я сака по Карлсону, как дзиво из юмта. И ушами... Un saka, sprīdīts bija multenē. Galīgi neatceros sprīdīt multenē. Atceros sprīdīt filmā gan ļoti labi. Tīna saka, ka bija multenē sprīdīts arī. Здравствуй, я большая черепаха. А ты кто? А я львенок. Мяу. Мне очень нравится твоя песенка. Я на солнышке сижу. Кажется, вам патрика считает дзвесму, как я сам вам патрик. Все сижу и сижу, и на солнышко гляжу. Не сижу, а лежу. Это ты лежишь, а я сижу. На сорок рок-рок идет. Jā, nu bija tāda lieta.
и на солнышко гляжу. И все-таки надо петь. Jā, lielās saulenes bija tam, tam bruņurupucim arī pareizi. Я буду петь лежу, если я сижу. А ты ляг, и тогда все будет по правде. Ты будешь лежать и петь. Только я все лежу. Я не люблю лежать, я люблю бегать. Ну, ну в крайнем так. случае... Так, лаби, ага. Kas mums vēl te bija tāds pa pasākumu? Sisidra, jā. Sisidra arī viena no tām mūtenēm, kurai? Sisidra, paskatīsimies. Sisidra, tā arī kur ir. Tas bija Sivēns Sivēnam draugs, ja? Kaut kas tāds. Jo man liekas, ka te arī var redzēt, ka divās tas bilingvālais, tas, tā multiplikācija notika. Man liekas, vienā pusē bija krieviski rakstīts, otrā pusē bija latviski rakstīts te. Uz tās cūkas. Ja no tām lēlēm arī ja, ļoti, ļoti daudz tie darbi bija. Pēci, lūdzu, atnāc rīt uz manu dzimšanas dienu. Maija, ceriņa Latrijas dzīvoklis 50. Pie Maijas, uz ceriņa ielu. Reku, kāds tikko pateica kaut ko. Es pat nezinu, kā lai izlas to, to vārdu. P-P-P-A-C? PPC saka inspektors Caps. Jā, ha, inspektors Caps. To es atuliņ uzlikšu, tur man tur man atsevišķi sāpe ar inspektoru Capu ir. Ā, nu reku, es jau nokavēju to cūku tikko, kā bija tur viņai tur rakstīts virsū vai nebija. Ot kol tu? Si, si, dra. Vai nevarētu skaidrāk? Jā, reku, ir... Skaidrāk tas nozīmē? Sivēns, Sivēna, draugs. Uh-huh, uh-huh. Un, un otrā pusē bija, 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 bija krieviski, tāpēc, kad laikam tūkoja tikai... Rysionku, draug, pa, pa, draug. Tā, kur... Kur tu tur es? Es, lai ar cūku eju uz dzimšanas dienu. Roberts, Robert, čau, čau. Jau nes nekāds ekster, fokster, finter, terjers. Pasaka par vērdiņu vēl, re, kur uzpeldēja tikko kā. Nu, paskatīsimies ātri. Te jau varētu mēs skatīties reāli visu nakti, vai ne? Ja mēs šitā te ietu cauri tām multenēm un paskatītos kādas epizodes, tad mēs te varētu diezgan ilgi to nodarboties, bet tas ir forši. Tā tad pasaka par vērdiņu. Tie jau nav. Sīdrā. Saki. Kas ir interesanti, ko es pamanīju, tā kad nedomā par to vispār ikdienā, vai ne, vispār nedomā par šito, tad, tad liekas, kad no bērnības atceries, nu, varbūt vienu, varbūt divas kaut kādas multenes, kuras tu kādreiz esi redzējis vai redzējis, un, un tā kad sāc kaut kā koncentrēties uz to, saprot, cik daudz viņu bija, cik nenormāli daudz viņu bija. Un Latvijas televīzija jāprasa, varbūt ir daudz, kas noteikti, kad tur jau tā lieta, kad to multeņu un latviešu multeņu ir nenormāli daudz. Un kas ir interesanti arī, ah, jā. Senos laikos dzīvoja... Man interesanti ir patiesībā, jūs kāds rāda, jūs rādat saviem bērniem šīs multenes vecās? Ja, kāds, ja kādam ir bērni, nu uzrakstat padaloties, vai jūs vispār par šīm multenēm kādreiz atceraties, vai jūs rādat to saviem bērniem, un, un, un kas pats galvenais, vai jūs bērni skatās šīs multenes, vai viņi pieņem šos stāstus? Skalbe. Mhm. Kaut atceros arī šo. Fantastiski. Lieta tāda, ka tas jau 18 plus, man liekas, jābūt ir.
šitam visam pasākumam. Bet... Roberts, re, kur nāk no kosmosa nolaidies, tikko kā mums ir saka, man Spider-Mans. Fox Kids kanālā Spider-Mans Robertam bija bērnības multene. Bet jā, nu, bija tāda multene, un tā nebija nemaz tā sliktākā multene, tā īstenībā bija tīra laba multene. Agnes saka, sanāk rādīju savai meitai Zaķīša pirtiņu. Mm. Jā, tas ir interesanti, kā uz veco reaģē vispār. Nu, kāpēc man tā... Nē, nu, ja šitā pasaka, tad es sevi uzreiz nolieku kaut kādā vecuma šitajā te rāmīva, ne? Bet man tā jāsaka, tomēr ir jaunatne, uz ko skatās, bērni, uz ko skatās šobrīd. Un kā viņi vispār uztver to vecuma sajūtu šim te materiālam, jo tas materiāls izskatās, nu, vecs patiesībā, vai ne? Tāds, mums tas ir nostaļģisks, man noteikti tas ir nostaļģisks materiāls, bet ja nav tās nostaļģijas sajūtas interesanti, vai tie stāsti ir nenormāli spēcīgi. Un es jau, protams, ceru, ka tie stāsti tā kā iet cauri, vai ne, sūcās cauri šai te animācijai, jo animācija jau arī ir fantastiska. Tā Līga saka, manai meitai ir 9 gadi, viņa ļoti patīk skatīties pīfa piedzīvojumus. Skatījās ābolu maisu un raudāja. Nu jā, nu redzi, un te jau jāsaka tā, nu es nemēģinu teikt, ka nu tad nu mums te viss ir nenormāli pa fantastisko un tikai latviešu multiplikācija ir sirsnīga, bet īstenībā, ja paskatās, nu es laikam jau kaut kā, es pačukstēšu, ka tomēr Latvijas animācija ir diezgan sirdī vairāk, vai ne? Nevis vienkārši divi sprādzieni un trīs roboti un Spider-Mans Robertam, bet patiesībā ābolu maisis ar zaķēniem un bērniem un nēdušiem un pēdušiem un labsirdību un dalīšanos un tā tālāk. Viss šis ir iekšā šajās te fantastiskajās animācijas multenēs vecajās. O, kāds tikko kā nosauca vienu multeni, kura, nu, man vienkārši viņa nenormāli patika. Un Evija sāk runāt par to multeni, un tās ir saucamās motopeles no Marsa, Evija žetons par motopelēm no Marsa. Man īstenībā arī patika motopeles no Marsa. Uzmetīsim aci uz motopelēm tūļņās, mēs tā baigi aizlicām uz motopelēm, bet nekas. Tā. Runājot par motopelēm no Marsa, kā vēl kāds atcerās tādu multeni, ko te bija vaigi interesanti bija tas, ka par šo multeni nesen arī runāja, kad būs filma. Un tad visi nenormāli, visi, tā teikt, 30 gadnieki un uz augšu sāka nenormāli priecāties par šito visu pasākumu. Bet nekādas filmas laikam tad tomēr nebūs. Sākās tas viss reku 93. Gadā. Amerikas multiplikācijas filma, seriāls. Un tātad motopeles tātad dzīvoja uz citas planētas un viņu planēta tika iznīcināta un viņu planēta, cik es atceros, iznīcināja viens zaraza. Tuliņās apskatīsimies motopeles no Marsa. Varbūt, kad sanāks man ieslēgt kaut ko. Nure. Tā, šis ne. Nure. Tā, man gribētos to intro. Tā, reku, man liekas, bija tas Tizlens, kurš tur, man liekas, es nezinu, vai tas bija tas, bet tas Limburgers vai kā, nu viņi tur sauca, tas ļaundaris, kurš tur, kurš reprezentēja, tā teikt, kurš reprezentēja, nu, kur palika. Kurš reprezentēja, tā teikt, korporācijas lielās. Nu, re. Fantastika.
Nu, protams, man liekas, bija tāpat kā tur bruņurupuči ninjas arī bija, vai ne? Un tur arī bija bruņurupuči, tad bija tur viņu masters kaut kāds, un tad bija kaut kāda smuka sieviete dāma vēl, jā, tam visam blakus. Un te tieši tas pats bija, jā, trīs pēles, ritī krūtas brauc ar motocikliem un glābi savējos, un ne tikai savējos, un visu pārējos, un plus vēl skaista dāma vēl ir. Nu, ko vēl var vēlēties, vai ne, no multenis? Runājot par vēl par motopelēm no Marsa, tā bija diezgan populāra. Nezinu, kāpēc viņi tā kā neturpināja vairāk neko ar šo te frančīzi, tā teikt, droši vien, jo ka varēja vēl kaut ko paturpināt. Varbūt, kad nākotnē kaut ko turpinās, jo gribēs no mums kaut kādu naudu nopelnīt. Bet tad es uzdūrošu šim te. Kādam bija ienācis prātā uztaisīt fotošūtu, motopels no Marsa fotošūtu. Nu, cik līdzīgi viņi ir. Klusāk bišķi uztaisīšu šito pasākumu. Bet, nu, mēģināt viņi mēģināja, tā teikt, lai izskatās tā kā motopels no Marsa. Nu, man ideja vispār patīk, bet tas izpildījums varbūt tas labākais, manuprāt, bet nu, ideja nav nemaz tik slikta, jā. Ja? Varbūt šitiem jāzvana dāmām un čaļiem, lai taisa filmu par motopelēm no Marsa. Ja reiz pats Marvels neko nedara, jo, man liekas, viņiem piedara šīta frančīze, un tad kāpēc neko netais, tad reku čaļi uztaisīs mierīgi, bez problēmām. Tā. Motopeles no Marsa. Kad sāc koncentrēties, tad vispār reāli daudz detaļas nāk atmiņā. Un tā jau laikam ir. Tā jau laikam ir, ka tās detaļas sāk nākt atmiņā. Man arī tā patās. Es arī sāku štukot, ko, kad, kas ir skatīts, kas ir darīts. Tad sāc domāt, ka it sevišķi, ka bildi redz kaut kādu. Tas tā kā stimulē. Nu, reku vēl viens. Vēl viens tāds, nu, netik moderns kā motopels no Marsa. Reku Dzintra saka, es savajiem rādīju Zaķišu Pirtiņu, Karlsonu un, nu, pagaidi, kad bija mazi. Tas ir interesanti, nu, tad tas ir forši, ka tomēr tās visas vecās multenes tāpat tiek rādītas un tāpat arī mūsdienu bērni, tā teikt, redz visu šīs te vecās multenes. Suns Funs un Vējš. 1978. Gads. Nereāli. Vienkārši nereāli. Uzņemt animācijas filma un tā krāsaino pasaku motīviem un multfilmā skan komponista Zemera mūzika. Nu labi, uzmetam aci, kā tad mums izskatījās Suns Funs. Par Suni Funi zinu 100 punkti, kad es viņu biju redzējis un es viņu skatījos, bet atkal teikšu tā, nu atcerēties es maz ko atceros no tā sižeta un kas tur līdz galam tad īsti un kā bija. Suns dusmīgs. Tā ir, ko Agnes saka, caps meklē. Pie capa tūliņās mēs nākamo uzliksim capu. Ka vējš viņus ķestot, vējam nesot kauna, vējam viena auga, kas modē, vējš esot neizglītots nejēga. Rekad Dzintra saka, salīdzinoši ar mūsdienu multenēm, mūsu bērnības multenes tādas naivas un tīras un vienkāršas. Jā, nu laikam jau... Suns Funs bija gatavs pašu orkānu noķert,
un atdot naktskraklam, lai piekarina pie spoguļa vai... Cik tas ir interesanti, cik tas daudz ir saistīts ar tehnoloģiju un cik tas daudz ir saistīts ar, ar sabiedrību un ar visu pārējo un ar kaut kādu sabiedrības, teiksim, materiālo stāvokli un, un psiholoģisko stāvokli, informācijas, pieejamību, apmaiņu un tā tālāk. Tas ir interesanti. Jo, nu jā, tā kā varbūt vairāk sterilos tomēr apstākļos mēs esam tāpat auguši un... un arī māksla un vispārējais arī mazlietiņa sterilāks, tā teikt, ir bijis, kas, kas dažos aspektos varbūt nav nemaz tik slikti kā multiplikācijā, piemēram, bet varbūt, varbūt kaut kādā mākslā, kurai vajadzētu mazlietiņ uzdot vairāk jautājumus, varbūt, ka tas nemaz nebija tik labi, bet nu, no tāda viedokļa. Kā jums liekas? Vai tas, kādas ir vispār domas par to, vai, vai multenēs tas konkrēti, nu jo reāli konkrēti tā arī bija tā sterilie apstākļi, vai viņi multenēm vairāk palīdzēja, vai, vai, vai nē, vai otrādi, vai varbūt māksliniekiem neļāva izpausties. Reku skatos, Roberts saka Timons un Pumba. Tā gan bija forša multene. Varbūt atceraties Timons un Pumba, kur viņi tur... Es atceros atkal dziedam viņus, es kaut kā visus atceros dziedam. Un man likās, ka viņi labi dziedāja. Droši vien tūliņās, ja es ieslēgšu, viņi dziedāja diezgan, diezgan nepārāk droši vien. To, to mēs tā kā varam apskatīties arī. Tā, labi, par, par suns funs. Kaut kā man nav daudz kaut kā atmiņu par suni funi. Atceros mūteni, jā, bet... Tā, nu, apskatīsimies šito. Tieši kas te tikko Timons un Pumba tika pieminēts. Tas 94. Gads vai? Nu, nu gan. Tas ir diezgan tālu atpakaļ. Man kaut kā likās, ka tas, tas bija daudz tuvāk. Bet izskatās, ka nē. Tā, te būs dziesma vai nebūs? Būs dziesma. Dodat dziesmu man. Hakuna Matata. Ain't no peasant craze. It means no worries for the rest of your days. It's our problem-free philosophy. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Yeah, it's our motto. What's the motto? Man liekas, šitie bija tie varoņi, kuri dabūja savu spin-offu arī pēc tam. Un, un viņu, tā teikt, dabūja savu mūteni, tie divi personāži pēc tam, man liekas. He found his aroma like a certain appeal. He could clear the savanna after every meal. Kaut kā es atceros, tur, to, tur tā mūzika bija kaut kā bišķi vairāk, man liekas, bet nu... And it hurt! It's... Oh, sorry. To our humble home. What's it look like? Nu ko, es gribu visu laiku tikt līdz vienai lietai. Es gribu tikt līdz capam. Tā, caps. Nu, šito te, nu, noteikti atceraties izmeklētāju capu. Te jau tika pieminēts jau komentāros vairākas reizes izmeklētājs caps, un jūs noteikti atceraties viņu. Izmeklētājs caps Rīgas kinostudija, leļu filma. Starp citu, nenormāli daudz leļu filmas. Man liekas, ka varbūt, ka tas ir leļu filmām varbūt mazlietiņa ātrāk iet nekā, protams, zīmētajām varbūt. Tāpēc mums tiešām ir nenormāli daudz leļu filmas Latvijā saražots. Leļu filmu seriāls, seriāla tēls. Kuru radījuši režisors Arvīds Noriņš, scenārists Andrejs Skailis un Alois Breņš. Un kā tas notika? No 76. Līdz 81. Gadam tika uzņemtas 5 leļu filmas par capu. Atceros capu, un es jums teikšu, ko es atceros visvairāk no capa, ir šis te helikopters. Un es nezinu, kāpēc. Tuliņās ieslēgsim epizodīti. Lai paskana fonā. Priecājos. Paskaļu. Gribu jums pastāstīt par tik noslēpumainiem noslēpumiem. Tādus vēl neviens pēdu dzinies nav spējis atminēt. Izņemot, protams, mani.
Vai jūs zināt, kas ir neredzams ļaundaris? Es zinātu. Es gan zinu. Tas ir tāds ļaundaris, ko nevar redzēt. Kas tad ir neredzams ļaundaris capam šeit? Ko? Es neredzamos ķeru tā. Par capu? Nav ne jausmas. Es nenormāli atceros to viņa helikopteri. Un tas man bērnībā bija tas vis gaidītākais kadrs, kā caps lido ar helīti. Tas bija tas, ko man vajadzēja. Varbūt vispārējais man nemaz tik ļoti neinteresēja tajā capā, kā viņa lidošanā helīti. Interesanti bija tas, kad cilvēki, kas meklēja capu, vienā fórumā vienā meklēja šo te. Un viņu aprakstīja kā suni, kas izskatās pēc krokodīla genas. Jā. Tā arī izskatās, kaut kas tur ir viņam, tā kā genas skelets varbūt ir izmantots. Atceros, ka bija viens pats uz planētas. Caps bija viens pats uz planētas, vai bija kaut kāda tāda atsevišķa mūtene, kur bija kaut kas viens pats uz planētas? Vai kāds atcerās tādu mūtene, kur kāds bija viens pats uz planētas? Bet viņš drusku izbiļās. Viņš saprata, ka zvana neredzams ļaundaris. Neredzamie ļaundari mums šitā tev ikdienā tagad zvana. Cenšās pārdot visādus krāmus. Tie neredzamie ļaundari. Vai izkrāp piķi mums cenšās katru dienu. Ko? Neredzams ļaundaris? Man tagad interesanti paliek, ko te viņš tur atradīs. Vai tie arī būs tie telefonistis kameri šeit? Ļaundaris numur 2. Ļaundaris numur 3. Ļoti labi, tagad es zinu, kā izskatās neredzami ļaundari. Tā, helikopteri lūdzu man. Helikopteri kadru lūdzu. Tāpēc es šeit sēžu, man vajag helikopteri kadru. Ā, re, kāpēc? Viņam bija lifts, viņš tā kā Batmans bezmaz vai iekāp kaut kādā liftā, un tad viņš uzbrauc augšā rekur un dodās savā helītī. Tāpēc man tik ļoti šitas viss patika. Un durs aiztaisās automātiski, un tad lidojam gaisā. Fantastika. Jā, to es atceros. Inspektors Caps bija, tā arī bija īstenībā viena no manām favorītu mūtenēm. Un es redzu, ka daudziem no jums arī atmiņā ir šīs te inspektora Capa piedzīvojumi. Tie bija fantastiski. Tā, un tagad nu ir pienācis. Šis mirklis, arī viena mūtena, pa ko mēs jau bišķi runājām jau, un tas ir nu pagaģī, jeb nu pagaidi, vai kāda mēs jau te nolēmām, well, just you wait, angļu mēlē, un tā ir sovietu mūtene, krievu animācija, visi zinām, Sajus muļtfilm uztaisīja šo te mūteni, 1969. Gadā. Tā, tūkstu, oh, mans dievs, tas arī izklausās, no šī brīža skatoties izklausās diezgan sen, bet patiesībā šīta multene, līdz kuram gadam viņu taisīja? Viņu taisīja, nu pagaģī, līdz 2017. Gadam, tas ir nenormāli ilgi patiesībā. Fantastisks biznesa plāns, teiksim tā, un multenei arī te bija uzmetam aci uz kādu pirmo epizodi, pati pirmā epizode. Un diezgan īsa ir. Aiziet. Nu viņi arī taisīja, cik es atceros, tās mūtenes tematiskas bija diezgan daudz. Ja? Viņas bija tur uz olimpiskajām spēlēm, tur bija tematika uz visādām, ja? Tur pasākumiem kaut kādiem. Lieliem, maziem, starptautiskiem vietējiem taisīja atbilstoši kaut kādus stāstus. Pa lielam stāsts ir pa vilku patiesībā. Tā, ja padomā, viss vienīgais personāžs, kas kaut ko dara, ir vilks. Un tad zaķis reku tikai reaģē. Reku raksta Loļeki Boļek. Loļiks un Boļiks bija kaut kas tāds, atceros kaut ko tādu, es uzmetīšu acī interesi pēc. Tā,
Tā, reku šī te multene ir uztaisīta, reku te prasu, vai tiešām 69. Jā, pirmā epizode tika izlaista 1969. Gadā. Tā ir tā, ko mēs tagad redzam patiesībā, uz ko mēs šobrīd skatāmies. Un te man diezgan liels pārsteigums bija īstenībā šim te ierakstam. Jūs viņu noklausat, noskatījos šito pirmo sēriju. Nu, un īstenībā šī arī bija viena no tām multenēm, ko es rādīju tiem pārējiem bērniem uz 8 mm projektoru savā viesistabā, kamēr man mamma bija darbā un tēvs bija prom darbā, un tad es tur taisīju nereālāko kinoteātri. Aha, latviski, redzat kā? Nu, pagaidi! Nu, pagaidi! Pirmā sērija. Lūk tā. Ba, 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 ba. Jā, nu pagaidi. Un nu pagaidi man atgādina vienu citu multeni, kas bija ļoti, ļoti populāra mūsu galā. Un ne tikai mūsu galā, vispār visā pasaulē bija ļoti populāra. Kā jūs domājat, kas tā ir pa multeni, kur es domāju, kur arī tie divi personāži, divi dzīvnieki, savā starpā nepārtraukti kaut ko tur dala un cīnās un kaut ko mēģina tur sasniegt. Zinam visi, taču noteikti zinat, kas tas ir. Tūliņās ieslēgšu. Tā, un tā ir... Un tā ir... Bugs Bunnies. Bugs Bunnies arī... Jā, bija arī Bugs Bunnies. Bet es patiesībā šobrīd runāju par Tomu un Džeriju. Jo man vispār liekas, ka Toms un Džerijs... Reku, ja paskatās, ja Toms un Džerijs tika izlaists reku 1940. Gadā. Un Toms un Džerijs patiesībā arī diezgan līdzīgas tās attiecības ir tomēr. Tur tā pele un kaķis, vai ne? Mūsu versijā, ko mēs skatījāmies, tas bija mūsu, jā, reku jau saka, Toms un Džerijs, fantastiski. Man te mazliet nobīda čatam ir, tā kā te jau kaut ko pasaka, un jūs to redzat daudzreiz vēlāk manu atbildi, tā kā... jā, Toms un Džerijs tieši tā arī ir, un tāpat arī Vilks un Zaķis, vai ne, diezgan līdzīgas tās attiecības izskatās. Toms un Džerijs, 114 sērijas, jā, tā ir rakstīts, kad tika, jā, no 40. Līdz 58. Gadam, un Academy Awards nominēta multene tā ir, Walt Disney's, blā, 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 to visu mēs ļoti labi zinām, vai ne, un sērijas bija entās, un to nu es arī nu skatījos caurām diennaktīm uz VHS lentas man bija Toms un Džerijs. Tā. Runcis Leopolds. Par Runci Leopoldu man liekas, ka tā, Daiga saka Runcis Leopolds, tā nebija, tā, kur mums ir Toms un Džerijs, tā nebija multene, vai ne? Tas bija šovs. Un man gribētos kaut kad nākotnē satikties ar jums visiem atkal šeit, šajā te komunālajā istabā, un pārunāt vairāk par televīzijas raidījumiem. Un man diezgan daudz ko rādīt un par ko stāstīt un ko mums vispār pārunāt un apskatīt. Nu jā, re, kur ir Toms un Džerijs? Nu kurš nav redzējis Tomu un Džeriju? Nu kurš? Nu, man liekas, visi cilvēki, kas šobrīd šeit ir tiešajā manā komunālajā dzīvoklī, visi ir redzējuši Tomu un Džeriju, nu noteikti. Šo sēriju arī diezgan labi atceros patiesībā. Tā, nevar atcerēties, kā saucās, bet bija multene, kur Vilks mēģināja noķert strausu. Bija tāda multene, un tas strausu taisīja kaut kādu mi-mi skaņu, vai ne? Es arī atceros. Tas bija kaut kāds roadrunners vai kaut kas tam līdzīgs. Nu tad, jā, pa Tomu un Džeriju, te jau, ko nu tur piebilst, vienkārši leģendāra multene, uz kā ir izauguši tik nenormāli daudz bērni. Jā, Reizrunces Renārs, jā. Tā, nu apskatīsimies tūliņās to roadrunneru, reku, kāds tur pieminēja par to, kas skrien un to, kas ķer. Man liekas, ka tas bija roadrunners vai kaut kas tam līdzīgs. Jā, re, kur ir. Šī te ir tā, par kuru tika saucās, bet bija multene, kur Vilks mēģina noķert strausu, jā. Diemžēl PC vai DAC vai DC vai PC. Jā, atvainojās, nezinu. Šī ir tā, vai ne? Par kuru bija runa. Ieslēgsim tūliņās uzreiz pat taisno iekšā. Actionā.
Man liekas, ka šī te bija īstā. Mhm. Un tad tas kojuts bija, un protams, kad tāpat kā Tomā un Džerijā, arī šajā multenē nekad tam kojutam nekas neizdevās, nu viņš tā kā pamuļķis tāds mazlietiņ. Un tas bija tas, kas man patiesībā bērnībā, kad es skatījos Tomu un Džeriju, tas bija tas, kas man Tomā un Džerijā nereāli nepatika. Nereāli, man bija dusmas jau beigās, tāpēc, ka man tik ļoti gribējās, lai tas kaķis, nu, noķer to peli un vienreiz, nu, iedod ribās tai pelē, ne pa jokam. Tā, lai, nu, nezinu. Varbūt es esmu viens no tiem, kuriem patīk filmās tie ļaundari vairāk nekā tie labdari. Bet tā gan īsti nav patiesībā, bet tajā multenē pilnīgi noteikti. Es visu laiku gaidīju, lai tas kaķis noķer to peli, nekad tas nenotika. Bija pāris epizodes, kurās viņi sadraudzējās, un viņi bija draudzīgi, un nu, es biju apmierināts. Man tas bija, jā, beidzot, kaut kas vismaz uz to pusi. Nu, tāpat arī šeit bija, šajā multenē arī, tieši tas pats stāsts. Tas nabaga vilks, tur viss bija salausts, visi kauli viņam bija salausti jau līdz pēdējiem, un nekad viņam īsti uzvarēt, nu, nesanāca. Un, protams, ja viņš kādreiz uzvarētu, tad multen beigtos, vai ne? Nu, reku, Dzintra raksta par sabiedrības mentalitāti. Ja pavērojam to pašu Tomu un Džeriju, un vēl citas Amerikas un ietekmētās multenes ir agresīvāks. Nu, jā, droši vien, jā, tas ir, nu, ir dažāda veida komēdija, vai ne, ir saucamais slapstiks, vai kā, nu, viņš tur mums saucās, kas ir vairāk fiziska tāda komēdija, un ir vairāk intelektuālāka komēdija, un tad ir komēdija, kas nav komēdija, īsti nemaz. Jā, droši vien jau tā arī ir, tā savādāk mazliet domāšana un mazliet savādāka izpratne par nevis, gribēju teikt, izglītību, ne, par izklaidi. Bet šīs bija labas, nu bija, cik 10 reizes dienā varēja skatīties, kā akmens krīt uz galvas tam vilkam, nu, un tad, nu tā bija, nu patika jau tā vai tā. Tā, nu jā, tāda bija šī tāda tā lieta, ka... Nu, vēl vienu gribas īstenībā tev ātri arī uzlikt, kas man te ir tā... Nē, tas nav šovs Leopolds, bet multene. Ā, tas bija... Jā, tas bija tur, kur viņš ēda to sandviču ēda, vai ne? Tūliņu uzmetīsim acī. Droši vien latviski es neatradīšu neko tādu. A, nē, ir gan. 83. Gads. Leopolds. Jā, bija. Skaisti uzzīmēts, ļoti skaisti uzzīmēts. Свою я дарю прохожим, если в сердце чужом не найду ответа. Cintra saka, es skatos šīs 90. Gadu multenes un saprotu, cik esmu jau veca. Skatoties, jebko no pagātnes ir tāda jocīga mazliet sajūta. Bet kaut kas tur tūs ir, un kaut kas mīļš tur ir, un to neviens mums nevar noņemt. Un kas ir interesanti, tas ir tāds vakums. Un tas vakums laikā ir izveidojies, tāpēc, ka tas vakums ir mums pazīstams. Tajā vakumā neviens vairs ielīst nevar. To nekad neviens vairs neizjutīs un nekad nesapratīs, kā mēs jūtamies, atceroties tos laikus un skatoties tās multenes. Ja, mūsdienās var noskatīties viņas 10 reizes, un ja nevienīgi tas cilvēks nav kaut kāda ļoti veca dvēsele, un tad varbūt var kaut kā iejusties tajos gados un to izprast. Bet tās sajūtas, kad jāgriež snikers ir divās daļās un jādalās un jāskatās Leopoldi, nu tās sajūtas šobrīd mūsdienās, man liekas, nav reti, kur ir šī sajūta. Es tā skatos, man kaimiņi sāk lauvēt, bet tā kā kaimiņi sāk lauvēt, tas nozīmē to, ka viņi neapmierināti man muldēšanu te, tā kā parasti viņi izslēdz elektrību pēc kaut kādu laiku. Nu, ko paskatamies, kas mūsu pa aktivitāti notiek onlainā. Uzmetīšu aci, kamēr mums tas Leopolds te skan.
Paskatīsimies. Tā. Piešķirsim kādam arī varbūt piešķirsim kādam arī mūsu komunālās tā. Kur nu palika? Anure. Atgādināšu tūliņu ļoti ātri par mūsu Malēviča kvadrātu. Un par komunālkas bosa statusu. Un komunālkas bosa status tiks piešķirts aktīviem, tā teikt, diskutētājiem un tiem, kas arī, nu, principā iesaistās sarunās un dalās ar savu pieredzi un savu pagātni ar mums visiem, lai mums visiem, tā teikt, ir interesanti un lai mēs visi varam vieglāk atgriezties pagātnē, man ne? Tā. Man ir viens cilvēks jau padomā, kam mēs šoreiz varētu piešķirt šo te statusu. Tā. Notuliņās vienu sekundīti. Tā. Nu labi, nu tā kā kamēr vēl te viss notiekās, ja, kamēr vēl es neesmu galīgi te aizklauvēts jau un kaimiņi nav galīgi norubījuši, man visus korķus izrubījuši ārā, tad tikmēr es ātri fiksiņām jums noprezentēšu mūsu pašu pirmo komunālkas bosu. Jūs visi bijāt fantastiski un esat fantastiski, bet šajā reizē par nu visiem šiem te pārdzīvojumiem un vecumu un jaunību un visu pārējo šo te statusu mums iegūs. Ura! Šo statusu mums iegūst Dzintra. Apsveicam. Tagad te patais stūra mūsu komunālajā dzīvoklī. Mēs staigāsim garām šim te fantastiskajam portretam. Aplausi. Nu, lūk. Un... Nē, nu, cik tad var? Dzintra, super, noturies komunālkas bosa statusā. Varbūt to arī iegūsi šo te mystery boxu ar dažādām retro pričindāļiem iekšā. Un gribētos jau tā kā turpināt šo te sarunu un šērot lūdzu šo strīmu un padalīties ar draugiem un rakstat arī, par ko jūs gribat runāt nākotnē, vai ne? Kādas ir tās tēmas, kuras mēs varētu apspriest, jo to tēmu ir nenormāli daudz un ejat uz istabas Facebook lapu, drukājat un kaut kā tā, un tad cerēsim jau, kad nākotnē mēs tiksimies. Nu re, palikām bez elektrības, kā jau teicu. Labi, nu kaut kā reku pa tumsu tagad mēģinam dabūt tavas drēbes un reku tava jaka. Un es mēģināšu tikt ārā koridori, un kamēr es skrūvēju korķus, tu var saģērbties. Un tā jau tiekamies nākamreiz. Nu, čau!